Es šeit braucu, lai satiktu draugus un šos skolotājus, kuri brauc no visas pasaules, un, jā, lai izmantotu iespēju iepazīt jaunus skolotājus un jaunas prakses un jaunas pieredzes. Tā. Un katrs noteikti šeit atradīs kaut ko savu. Citam tas būs, citam tās būs jaunas prakses, citam tie būs jauni draugi, citam liela iedziļināšanās pašam sevī. Tāpēc nevar apsolīt, ko šeit sagaidīt, bet ja tu brauc ar atvērtu sirdi, ar atvērtu prātu, tad noteikti šī ir īstā vieta. Noteikti tev būs ko piedzīvot. Nu, dejojam mēs daudz, ne tikai vakaros, arī pa dienām, un tā ir viena no labākajām lietām, kas šeit ir, jā. Dejas šeit var izbaudīt tā, kā nekur citur tu nevar atrast tādas dejas.